ir nodūrusi Līga. Elze ir histērijā, ka nogalinājis Leonu. Oto cenšas izdomāt plānu, ko tagad darīt. Helēna pasaka Aivaram, ka ir gatava atteikties no salona īres līguma un pieņemt kompensāciju. Aleksis uzskata, ka Līga nav vainīga zirga nāvē. Milda ierodas pie Elzes un ierauga Elzu un Oto, kas gatavojas noslēpt Leona Līķi. Uzzināju par to vakardienas nelaimes gadījumā te Leoni, ko klausies, kā tas ir. Man stāsts viņam tāda rēta pa pusi ģīmijas, viņas smadzenes gandrīz vai pa grīdu. Nu, tad, tas ir traki, ko? Ja nelaimes gadījums, ja? Nelaimes gadījums. Kā vai tad nav? Nu, ja, nu, Maja, nu... Es naivais noticēju, ne tā zenta goda vārds vienreiz rausies. Viņa man tik tēlēni izstāsta, saproti, Leons guļ, smadzenes tur, nu tā taču nevar runāt par cilvēku. Šoreiz zenta nemelo. Leons tiešām ir slimnīcā un brūci ir smaga. Pagaidz, es nekā tu nesaprotu. Nu kā, nu pat tu teici, ka tas nav nelaimes gad... Nu ir nelaime, ir nelaime. Un man ir aizdoms, ka viņš ir apzināti. Nomests pa tām trepēm un pēc tam vēl viņam iesists pa galvu. Es nezinu, vai otrādi. Kā? Viņam pa galvu? Leons, viņa paša mājās pa galvu iesi... Nu, es apgalvot nevaru, bet man taču ir aizdoms. Nu, pagaidu, tu pasaki, no kurienes ir tas aizdoms? Tev vajadzēja redzēt, kad es tur ierados. Nu? Kā Elze uzvedās ar to savu draudziņu, Oto. Ei, Elze ar to savu draudziņu, man štucē. Izrādās, ka viņa krāpi Leonu, un tagad viņa par abiem diviem grib viņu nomušīt. Tu saproti? Nu kā, nu jā, nu nomušīt, jā. Nu gan tu. Ar Dievu mazo dīvainīt, tu teici un jau biji prom. Un jau biji prom. Gan kāds tevi apraudzīs, un kā tas bija jāsaprot. Un lai bija jāsaprot. Un pārīt. Tiem, kurš jāizlīdo mans neatklātais super NLO man tomēr šķiet tas visu izskaidro kāpēc tik ilgi bija jāmelo viens otram jāpat ar izķētiem un dienas vidu vārdiem iekliedzās uz krastu jāsteidzās. Jā, nu tas ir kaut kādā augstākā mērā kāzus. Nu kā Elza ar Toto. Un bez tam, nu viņa taču ar Leonu precējušies cik ir vienu gadu, jā? Un izlikās tāda dievgosniņa naivulīte. Nu, es jau uz to uzķēros. Man izlikās tik simpātiski vienmēr tā iet, mēs sasmaidām. Nu, Miervaldi, nu beidz. Nu, es tikai paskatīties, nu, ko tev ar acīm taču. Bet es tagad nezinu, vai es pareizi darīju, ka es izsaucu tikai ātro palīdzību. Un nevis arī policija. Situācija bija ļoti aizdomīga. Un man baili iedomāties, kas tur vispār būtu noticis, nejauši tur nebūtu gadījusies. Bet bet es vienu lietu tikai nevaru saprast. Nu, kā tas ir? Cilvēks guļ, ja? Nu, gandrīz, kā saka, nu, atdot galus jau, ja? Un tie abi divi stāv un noskatās. Nu, ko noskatās? Viņi pat deķi viņam uzmet virsū. Šito remontu plēvi. Pasaka, kāpēc tas bija vajadzīgs? Viņi paši negribēja skatīties, ko viņi sastrādājuši. Pak. Bet tur, saprot, tur jābūt kaut kādam izskaidrojumam. Divi vīrieši un viena sieviete. Un tas ir viss izskaidrojums. Ja Leons nebūtu nācis pie samaņas un pateicis man, ka viņš pats ir nokritis pa tām trepēm un ka tie divi nav vainīgi, tad viņi man tagad skaidrotos policijā. Bet... Labdien. Labdien. Sveikam. Mildes kundze, es varu arī jums parunāt, lūdzu. Es domāju, ka mums nekas nav runājams pēc viss tā, kas ir noticis. Es gribu paskaidrot. Nu, labi, es... Kafiju varbūt... Nē, paldies, Mildiņa, es iešu. Es pa daudz ilgi esmu prom. Citā jau es ieraudzis kakali. Es esmu, un, nu... Nu, tur ies duviņa, jā.
Zin, kā saka, lai jau kādi sūdi nāks, viss ies tev pāri. Mildes kundze, es zinu, ko jūs tagad par mani domājat, bet es negribēju Leonam nodarīt neko ļaunu, tas sanāca nejauši. Tā. Tad es pārādus esmu. Tā, paņem šitos te līdzi. Ledskapi aktīvi ieliec. Es tagad iešu uz stabulītēm. Uz kurien tu iesi? Uz stabulītēm. Un ko tu tur darīsi, ko? Nu kā, nu to ko parasti, tīrīši staļus. Man liekas, ka mēs taču to vakar tā kā visu kārtīgi vienreiz jau izrunājām, ne? Mīļu viņu, tas ir stulbi darīt kaut ko, kas ir radies vīniņa iespaidā. Paklausies, vīns vai ne vīns, man liekas, ka es tev pilnīgi konkrēti pateicu, ka tu tur vairs nestrādās. Tu taču manieks klīst apkārt slaktādams zirgs, un tu tur tā kā parasti sēdēsi ar dakšām rokās. Tas taču ir, tas ir konkrēts cilvēks ar konkrētu nazi. Bet pasaka, kā mēs dzīvosim, ja es vairs nestrādāšu? Es šorīt satiku Helēnu. Nu? Ir tā, kā es paredzēju. Salonu atjaunot viņu netaisās. Salons tiek klapēts ciet. Tas nozīmē, ka pagaidām mums alternatīvas nav. Ne, tas ir. Ir alternatīvas. Tabulītes ar visu to viņu anonīmo manieku. Ar anonīmo, ja? Anonīmo. Saki, kāpēc Rasma negrib ziņot policijai par šo gadījumu? Ko? Tu liekas, tas tā normāli? Tu tiešām liekas normāli, ka viņi tev liek melot par to, ka Lagerfelds pats ir atstieps kājas, ko? Nav normāli, bet es viņu arī saprotu. Viņi negribēs tabulītē sāk košņāties policiju, lai Lemonim tas nāk par sliktu. Nē, man liekas, ka tu man nesaproti. Es taču par tevi uztraucos. Ja jau tas manjāks, ja viņš vienu dienu pārgriež rīkli zirgam, nākamā dienā viņš var brukt virsū cilvēka. Kad došu ar dakšām, tas labi vieta nepaliks. Rita, nu tā nekas nav tā vērts, nekāda nauda nav tā vērta, lai riskātu ar savu dzīvību. Bet tam naudas jautājums tu līdz tāpat būs atrisināts. Es kļūšu par pārvaldnieku. Mēs taču gribam bērnību. Nu, tu nedrīkst, ka tik riskēt ar savu un bērnu veselību. Vēl taču viņa nav. Ja tu darīsi visu, kā es saku, tad būs. Labi? Tā, ņem lūzu un zvani. Un pasaki Rasmai, ka tu tur vairs nestrādā. Rasmiņa viena netiks galā. Tāda saimniecība, tādi zirdziņi. Nu, tur ir ko norauti. Un zirdziņi nav vainīgi, ka cilvēki netiek galā ar savām jūtiņām. Ēst un dzert viņiem gribas vienalga. Jā, bet tur ir arī viena tāda meitiņa. Līgucītis, 5 gadus vaļājusies un atpūtusies pa trakomāju, lai strādāt sāk. Zvan. Tūlīt. Jā, lūdzu. Sveiks, Aleks. Sveika, Līga. Pagaidi, ko tu te dari? Kaut kas stabulītais, kāds zirgs galvas atdevis? Nē, ar zirdziņiem viss ir kārtībā. Mēs sarunājām, ka tu šeit nerādīsies. Mums ir dažas lietas jāpatur noslēpumā. Es zinu, bet es to vairs nevaru izturēt. Es atnācu palūkt, vai es nevaru pārvākties uz viesnīcu. Kādēļ? Tāpēc, ka es nevaru izturēt to, kā mamma uz mani skatās. Viņa uzman katru manu soli. Viņa skatās uz mani kā uz trako. Viņa domā, ka es nogalināju to zirdziņu. Mana mamma no manas baidās. Nu, pagaidi. Nav tik traki. Tu arī, vai ne? Tu arī no manas baidies. Tu domā, ka es nogalināju to zirdziņu? Atbildi man, Aleks. Aleks, es gāju tev atbildi. Nu, pasaki. Ko tu gribi, lai es tev atbildi? Es zinu, ka tu esi vesela. Es zinu, ka ar tevi viss ir kārtībā. Mamma ir nervoza, viņa nervoza ir laimoņa dēļ. Es ticu tev. Es mīlu tevi. Un to zirgu ir nobeidzis kāds cits. Ja tu esi pārliecināts, ka to zirgu ir nobeidzis kāds cits, kāds svešinieks, kāpēc tu to uztver tik mierīgi? Tu nebēdies, ka mums ar mammu kaut kas var notikt? Nē. Redz, es esmu pārliecināts, ka tā visa lieta ir vērsta pret Blumbergu. Daudzi zināja, ka Lagerfelds ir Blumberga mīļākais ērzels, mīlulis un varbūt tāpēc arī nogalināja zirdziņu, lai mamma sadabūtu rokās Blumbergu un viņš šeit parādītos. Bet mamma taču nezin, kur viņš ir. Tu tiešām tā domā, ja? Varbūt viņa tikai izliekas. Ja? Putniņ kungs, ir kāda jaunuma par Laimonu? Jā, es esmu mājās. Jūs gribējāt tikties? Ak, jūs jau tepat... Jā, sveicināt. Jā. Sveicināt. Labdien. Vai ir kāda jaunuma par Laimonu? Diem jūs viņā tad dāk? Un jums? Nu?
Jā, es šoreiz esmu citā lietā. Ak, jūs par to? Kas tad jums tās baumas pienesa? Kaimiņi? Nepietiek jau tā nelaime, vēl jāpiemet kādu pagali. Tās viss ir muļķības, jo Lagerfelds, viņš pats nobeidzās. Par kādām baumām ir runa? Nē, nekas īpašs, vienkārši mums te no vecuma nomira viens zirgs un kaimiņi tenkot sākuši. Kāpēc tad jūs atnācāt, ja nav nekādu jaunu faktu par Laimonu? Man diezgan nepatīkam lieta, redziet, man uz rokas izsniegts ir kratīšanas orders. Kas? Man ir tiesības izņemt visus ar jūsu vīru saistītos dokumentus, kas attiecas uz viņu darbību Petersona viesnīcā. Kāds sakars viesnīcī ar siltumnīcu? Jūs eksperti tā jau izvandījās par siltumnīcu, tagad jūs vēl vandīsieties pa mūsu māju? Neuztraucieties ar siltumnīcu, tiešām viesnīcē nav nekāda sakara. Vienkārši apdrošinātāji ir nolēmuši samaksāt visu summu Petersoniem par ugunsgrēkā nodarītajiem kaitējumiem un jānokārtā formulētā. Tad jau lieliski, paldies Dievam! Jā, tiešām Petersoniem lieliski, bet jūs vīram Blumberga kungam gan diemžēl ne. Jo apdrošinātāji uzskata, ka viņš ir vainīgs dedzināšanā un iesnieguši tiesā prasību par regresu kārtībā piedzinamo summu no jūsu vīra. Atvainojiet, kam jūs tagad zvanāt? Es savam dēlam, viņš ir jurists, viņš neļaus tā izrīkoties ar mūsu ģimeni. Mēs esam jau cilvēki, Blumberga kungs. Tūlīt atnāks man vīri, es darīšu kratīšanu, pēc tam jūs varēsiet zvanīt, kam vien iepatīkās. Ticiet man, tas ir gan jūsu, gan mūsu intereses. Skaidrs. Man ir kāda izvēle. Gan jau Blumbergs drīz uzradīsies, lai gan man tas absolūti neinteresē. Man jau ar ne. Ja nu vienīgi mammas dēļ. Klau, runājot par pārvākšanos uz viesnīcu, man labāk patika, ja tu kādu laiku padzīvot stabulītēs. Cik ilgi domā slēp to, ka mēs esam mās un brās? Kamēr vecais Petersons pārvāksies uz Angliju, un tad mums paliek tikai viena problēma, un tā ir Marta. Bet es domāju, ar to sievišķi nebūs nekāda problēma tikt galā. Es tavā vietā nebūtu tik pārliecināts. Marta ir smadzenes. Nu, bet ļoti labi. Ja viņa domā, ka viņa ir gudra, man atliks uzspiest uz dažām podziņām, un viņa darīs to, ko vēlos es. Nezinu, vai man patīk tas, ko mēs esam uzsākuši. Tev patīk. Un tad, kad viesnīca būs mūs, tev patiks vēl vairāk. Un lai mums tas izdotos, mums viņu vajag dabūt nos no ceļa tā, lai gailes pakaļ nedzied. Tu taču nedomā slepkavību. Nu, beidz. Ne, ar tādām lietām es nenodarbojos. Vienkārši, es gribu dabūt viņu prom pliku un nabagu, lai viņi iet no kurienes viņa ir nākusi. Bet, lai mums tas izdotos, tiem man ir jāpalīdz. Kādā veidā? Redzi, šeit ir Martas rokraksts, ir paraksta paraugi. Tu nedaudz patrenējies. Es nedomāju, ka tas būs grūti. Nu, tu esi speciāliste. Nē, man vienkārši padodas. Vēl kaut kas? Lai mamma neuzzina. Mammai galvā tikai Blumbergs un tas beigtais zirgs. Nu, jā. Tu kaut kur domā doties? Jā, es aiziešu uz kabinetu, darba kabinetu, pastīšos nedaudz dokumentus, kamēr Petersons pilsētā. Tev ir atslēgas? Nu, jā. Tu baidies, ka mums neizdosies. Nē, es nebaidos. Un mīlu tevi. Es arī tevi. Pārsēdā. Es negribu tevī klausīties. Tu apgalvo, ka tu Leonam neko slikt negribēji nodarīt. Bet es pats savām acīm redzēju. Kā jūs ar Otto stāvējāt, blakus, kamēr Leons tur besamaņā vārtījās uz grīdas un nosiņoja. Krustmāmiņa mēs... Krustmāmiņa! Es esmu Leonam. Un tikai pateicoties viņa labsirdībai, jūs tagad nesēžat policijā un nerakstiet paskaidrojumu. Es to zinu. Nu tad ko tu vēl no mans gribi? Muļķīgi skan, es gribu izlūkties piedošanu. Piedošanu tev jālūdz Leonam? Jā, viņam arī. Mildes kundze. Tas tiešām bija pārpratums. Pārpratums? Ak, tu negribēji Leonam neko, tu varbūt tu gribēji nosist Otto? Es nevienu negribēju nosist, es taču nevienam nesitu pa galvu, es situ pa kājām, viņš pats paklu par galvu, viņš atcitās par to krāsas buņķis, bija pārbijusies, man sākās histērijas, nezināju, ko darīt, es domāju, ka viņš ir miris, es biju pārliecināta, ka viņš ir miris, tāpēc es nesaucu ārstu. Jā, domāju, ka viņš ir miris, un tad uzmet vēl virsū to netīro plēvi. Es biju pārbijusies.
Halo? Ko jūs tur darāt? Kas jūs tāds esat? Lūdzu, nolieciet. To mapu lūdzu nolieciet. Kas jūs vispār esat? Kā jūs ienācāt? Ko jūs te darāt? Vienlaicīgi uz tik daudz jautājumiem es nekādīgi nespēšu atbildēt, Pētersons kundze. Mēs esam pazīstami? Atļausiet stādīties priekšā. Aleksis Grīnbergs. Pētersona kungs pirms pāris dienām pieņēma man darbā, un es esmu jūsu viesnīcas jaunais pārvaldnieks. Jā, man Aivars kaut ko teica, bet es nezināju, ka jūs esat sācis strādāt. Pagaidām tikai neoficiāli, jo mēs ar Pētersona kungu domājam, ka nebūtu slikti šeit padzīvot pāris dienas, kā parasts viesnīcas klients, un paskatītos, kas un kā. Tādā gadījumā, ko jūs darat manā kabinetā? Man vajadzēja dažus dokumentus, bet Pētersona kungs, diemžēl, nebija uz vietas. Tad jums vajadzēja jautāt mani. Vainīgs. Piedodiet. Mielts kundze, lūdzu, nu noticiet man. Es biju šausmīgi pārbijusies, un Otto man teica... Un tagad tu visu vainu sāks uzvelt Otto. Piedod, tu man ar katru izteiktu vārdu kļūst ar vien nesimpātiskāk. Es tikai gribu jums paskaidrot, Mielts kundze. Es tagad nezinu pat vairāk, kāpēc es tā rīkojos. Tev pašai jāsaprot. Ko tu esi izdarījis? Neviens cits tev nevar palīdzēt. Bet man ir tiešām svarīgi, lai jūs man noticētu, ka tas nebija tīšām. Un nebija tīšām. Arī ar Otto nebija tīšām. Paldies Dievam, ka jums ar Leonu nav bērniņa. Tagad jūs varat mierīgi iet katrs uz savu pusi. Nu, Mildis kundze. Beidz te ar tām kundzēm. Un lūdzu, ej un padomā par to, ko tu esi sastrādājusi. Elza, mums jāparunā. Par ko? Par ko? Par to, ka mēs gandrīz aprakām dzīvu cilvēku? Par to, ka vienu cilvēku, ja mēs... Esmu nogalinājis, es gandrīz nogalinājis. Tikai ne, te... Skaidrs. Tu šķiet tāds man līdzis. Vai, te mani vaļā! Tas attiecas ne tikai uz tevi, bet arī uz tavu dargo Leonu. Tā kā neraustīs un... Atklāt, man nepatīk, ka jūs nākat bez atļaujas kabinetā un mēģinat kaut ko noskaidrot darbiniekiem un īpašniekiem aiz muguras. Man izliekties par vienkāršu klientu, man tas neliekas īpaši ētiski. Nu, šādai neētiskai rīcībai ir savi iemesli, jo Pētersona kungs man pastāstīja, kas tikai viss šeit nav noticis īpašniekiem aiz muguras. Un tad es domāju paskatīties uz visu šo situāciju no otras puses. Vispār jā, šeit pēdējā laikā ir bijis maz kārtības un jā, Aivars... Domā, ka tā ir labāk un pareizāk. Varbūt jums taisnība. Es domāju, šeit daudz ko mainīt. Nu, labi. Kādus dokumentus jūs meklējāt? Kā kādus? Jūs te meklējāt dokumentus? Apdrošināšanas. Apdrošināšanas dokumentus, jā. Tad tie ir pie manis. Apdrošinātāji beidzot ir ar mieru sekt. Viss izdevums notikušie atzinuši par vainīgu Blumbergu, mūsu iepriekšējo pārvaldnieku, un visu summu piedzīs no viņa. Beidzot, kāda laba ziņa. Tad es domāju, ka varbūt to vajadzētu atzīmēt. Drīkstētu jūs uzaicināt uz kādu tasi kafijas. Mammu, tētis ir slimnīcā! Ko, meitiņ? Tētis ir slimnīcā! Ko tu no manis gribi? Ko? To, lai tu nesadari muļķības, klausies. Pietiek jau man, ka tas tantuks no vietuļas uz mani skatās, kā uz tādu nolādētu slepkavnieku. Ar Mīlu tu var neuztraukties. Tu ko ar viņu runāji? Viņa apsolīja neko neteikt? Viņa nekas nav jāapsola. Man ir vienalga, vai viņa kaut ko teiks vai nē. A tu vispār saproti to, ka...
Leons tevi pasargāja. Tu saproti to, ja? Ka tavs dargais vīriņš nāca pie sajēgas, ka viņš neuzrakstīja nekādu iesniegumu par to, ka tu viņam esi iesitusi. Tu to saproti? Jā, es saprotu. Nu tad lūk. Pietiks tam tantu, kam aizskrīt uz slimnīcu un izstāstīt to, kā mēs tur stādējam abi apķērušies tajā brīdī, ka viņam no pauru tecēja asins, ja? Viņa nav nekāds tantuks, saprati, viņa ir Leona krustmāte. Un tieši par to es arī runāju. Mums ir jāizdomā savu versiju. Vienkārši detaļās viss, kā tas notika tā, divu cilvēku liecība pret vienu cilvēku liecību. Viss notika. Tu man dzirdi? Es dzirdu, bet es to nedarīšu. Tu ko gribi sēdi, ķurķi? Jā, kaut vai. Ko tagad darīsi? Es iešu uz policiju. Tu esi stulba? Tu esi debīla? Laid mani. Kur es tevi nelaidīšu? Labdien, Mildiņa, es neiztraucēju? Nē. Vai cik labi es taisni gribēju iet tev meklēt? Kādas problēmas? Nē, nē, ar Vitu viss ir kārtībā. Es gribēju atprasīties uz vienu stundiņu, man jāizskrien līdz slimnīcai. Pie Leona. Vai, es taču domāju, ka tu nemaz nezini. Nē, man Ieviņa tikko pateica. Miervaldes viņai izstāstīs. Nu, tas nav gan nevienas pļāpa. Nu, vai tad bērnam tādas lietas ir jāstāst? Vai tad Ieviņa nesabijās? Nē, nē, viņa to laikam vairāk kā piedzīvojumu uztver. Es gan. Tā, tu jau laikam baidies man paprasīt, kā Leonam īsti ir. Jā, es nezinu, vai jūs gribēsiet man to stāstīt. Nē, nu man taču nav ko slēpt. Redz, ārsti teica, ka lieta šoreiz ir nopietna. Redz, viņam ir smadzeņu satricinājums un pamatīgi brūce galvā. Un ka būšot kādu laiku jāpaliek slimnīcā. Bet kas īsti notika? Nu, es nezinu. Tad, kad es iegāju tajā mājā, Leons jau bija besamaņā. Un Elza apgalvo, ka tas ir nelaimes gadījums bijis un ka viņš krītot ir atsits galvu pret krāspodu. Elza apgalvo? Jā. Nu, savas domas, ja es katrā ziņā paturēšu pie sevis, es negribu pārsteigties ar secinājumiem, citādi man iznāks tā kā ar tevi. Kas ar mani? Nu, es laikam savulaik biju pārāk skarba pret tevi. Nu, jums laikam savulaik bija iemesls. Tā, bija vai nebija, to es nezinu. Tā, tad es drīkstu. Jā, protams, Mildiņa, jā, jā. Un varbūt man pasveicināt, Leona, no tevis. Nē. Nē, Mildiņa, nevajag. Es vienīgi, ja jūs varētu pēc tam man izstāstīt, kā viņam tur ir. Ieviņa jautās, lai es zinu, ko bērnam atbildēt. Jā, jā, jā. Ieviņas dēļ es tev noteikti izstāstīšu, jā. Nu, jā. Paldies, Mildiņa. Atā. Nafik, tev ir jāiet uz policiju, Leons vēl nav uzrakstījis nekādu iesniegumu, nu? Atā, tu pats man teici. Ja nu Milda viņam izstāst par mums. Līdz tam vēl ir laiks, klausies. Vienkārši aizēju uz to slimnīcu. Krīti ceļos viņa priekšā izlūcies piedošanu. Nu, viss būs kārtībā. Tā jau nu viņš gribēs man redzēt. Tādā gadījumā paliek tikai divas iespējas. Vienu varbūt mēs stāstam to, ko mēs izdomājam. Vai otru, un tu sēdi. Un, tic man, ņemot vērā manu pieredzi, tu neizdzīvos tur. Sliktākā bērnamā jau nebūs. Tur es izturēju 10 gadus. Elžuk, tas nav bērnanams. Tu tevi tikai divas iespējas. Vai nu centies palikt par cilvēku, vai vienkārši ņem un pārgriez vēnes. Nebaidu, man tev taču nepalīdzēt. Es nebaidu tevi, Elza. Vienkārši es negribu, lai tu ej cauri tam, kam es esmu gājis cauri. O, tu piedod, lūdzu, bet es nevaru darīt savādāk. Pēc tā, ko es esmu izdarījusi, man ir jāiet uz policiju. Lūdzu, saprot, es nevarēšu citādi dzīvot tālāk. Es nevarēšu skatīties cilvēkiem acīs. We'll be right back.
Es tiešām negāju pie Leona. Es gāju tikai parunāt ar viņu ārstējošo ārstu. Nu jā, un uzdevāties par viņu sievu? Nē, es neuzdevos. Ārsts vienkārši pats pārpratu. Nu, tur nav mani vēl. Jūs man to neiestāstīsiet, Marta. Un kā balts no sapņu radio, tu bezkaislīgi mani apgaismo. Man tomēr šķiet, tas visu izskaidro. Kāpēc tik ilgi bija jāmelo, viens otram jāpārīt. Zādās, jālēdus un pēc zādās.